Latvija atjauninājusi savu nacionālo enerģētikas un klimata plānu, jūnijā pabeidzot darbu ar nozaru asociācijām un ministrijām. Lielākā daļa pasākumu vērsti uz enerģētiku, ēku energoefektivitāti, transporta sektoru, lauksaimniecību un zemes sektoru, lai veicinātu ilgtspējīgas investīcijas. Bet vai plānā paredzēts arī tas, kas notiek, ja plāns nepildās? Arī par finansējumu atjaunīgo enerģiju ražojošo iekārtu iegādēja turmākajās minūtēs interviju ar klimata un enerģētikas ministru Kasparu Melni. Labrīt! Labrīt! Par šo nacionālo enerģētikas un klimata plānu vispirms ir iesāksim. Kas īsti bija tas atjauninājumais? Vai jūs varētu tā skaidri iezīmēt, ņemot vērā to, ka jaunā redakcija kaut ko noteikti skata atšķirīgi, bet cik tas ir atšķirīgi no tās bāzes, ar ko mēs iepriekš? Jaunā redakcija ir diezgan spēcīga atšķirīga, ņemot vērā, ka tie mērķi, kas bija jāsasniedz, bija stipri augstāk nekā iepriekšējā. Līdz ar to ir daudz vairāk pasākumu ilgt, tad daudz vairāk izaicinājumu mēs saskārāmies, lai sasniegtu tos mērķus. Par to emisiju samazinājumu, kas mums ir jāsasniedz. Un līdz ar to tas bija tas lielais darbs arī papildus, tik ieguldīts vairāk darbs kopā ar nozarēm, veidojot tos pasākumus, kā mēs varam sasniegt. Kas ir tas, kas nozarē vajadzīt, kā nozare saskata, kas ir tas, kā mēs to varam, kas tas efektīvākais, jo tas ir plāns, kas parāda, kā mēs varam, es gribētu teikt, labāk, veiksmīgāk nekā citas valsts sasniegt savus mērķus, lai mēs būtu ekonomiski spēcīgāk un labāk. Tad tas no apakšas, var teikt, nācis plāns. Nav no augšas uzlikta tāda micīte, un valsts izdomāja, šitā strādāsim, bet faktiski pašas nozaru pārstāvju idejas ir apkopotas vienā dokumentā, ja? Pareizi. Viennozīmīgi, tas arī sākotnēji plāna izstrādē bija tas uzstādījums, ka tam jānāk no apakšas, jo tie uzņēmēji cilvēki būs tiem, ka tas būs jāievieš. Jo nav no augšas jau mēs saskatām varbūt dažkārt to lielāko bildi, bet svarīgāk ir to pasākumu, lai viņi būtu sakarīgi, jēdzīgi un lai arī pašu uzņēmēju un sabiedrību atzīst, ka jā, tas ir tas, kā mēs to varam sasniegt. Cik liela konkrētība ir šajā plānā, nezinu, jaudas, gadi, vēl kaut kas, kur pēc kāda laika likt ķeksīšas un saprast, ir izpildīts, nav izpildīts. Nu, vai tas viss ir tā ļoti saprotami nodefinēts? Nu, tur ir jāsaprot, ka tas ir tāds starposms, pie tā dokumenta darbs neapstāsies, mēs turpinām arī darba grupās tālāk, jo 28. Gadā jāiesniedz nākošais atjauninātā vēsts, līdz ar tos dokuments, kur visu laiku mēs skatām. Mēs saprotam, kādā dinamiskā laikā dzīve tā situācija mainās, līdz ar to jā, tur ir konkrēti pasākumi salikt ar konkrētiem apjomiem, ko mēs vēlamies, bet mēs arī apzināmies to, ka darbs turpinās, mēs skatāmies arī, kaut kāds pasākums būs varbūt jāpamaina, būs nāks jauni pasākumi, jauns iekārtas. Un līdz ar to viņš ir tāds, es gribētu teikt, dzīvs, un tas darbs viņa neapstājas. Lai nevar arī nav tā, ka 28. Gadā nu, mēs pamodēt, nu tagad viss jātaispie. Nu nē, līdz ar to mēs ejam, visu laiku strādājam. Nebaidamies no tā, ka kaut kas būs jāpapildi, kaut kas būs jāpalabo. Skatīsimies, kaut kādu mērķi varbūt mēs tik labu neizdosies sasniegt, bet varbūt kādu vairāk sasniegsim. Līdz ar to tas galvenais saprast, ka nav tā, ka mēs viņu tagad iesniedzam, nu viss un tagad tā kā akmeni iekauts. Nē, tad turpinās darbs, mēs apzināmies, ka kaut ko vajag pamainīt, mainīsim, skatāmies, un tas ir tas būtiskākais laikam. Es saprotu, ka viens no tiem lielajiem akcentiem, ja mērķiem ir veicināt ilgspējīgas investīcijas, nu, pēc tās būtības, kā jūs teiktu, kas un kā tad tiek atvieglots uzņēmējiem, kuri ražo un darbojas videi draudzīgi, vai tur ir tiešām atjauninājumi šajā ziņā? Jāsaka, ka daudz uzņēmēji paši iet, es gribētu teikt, pa priekšu jau uzstādi gan saules paneļus, gan energoefektivitāti piedomā savas, gan zaļās tehnoloģijas ieviešu, jo pirmkārt jau tirgus prasa no viņiem. Ja tu eji kaut kādā Eiropas tirgu, tad ļoti daudz jau tavi pircēji jau prasa Eiropā, vai tu esi zaļš, cik tu esi zaļš, un līdz ar to viņi iet pa priekšu. No savas puses mēs gan izvēt tikai apkopojām, viņi jau daļa no uzņēmēm, kas jau ir iesākuši to darīt. Skatāmies, tie tādas varbūt nu, likuma, varbūt normas, kas jāsakārto, kur veidojās arī tādas varbūt nelielas absurdas lietas, kā pieņemsim, mēs runājam ar konkrētu uzņēmumu, kurš nomainīja savu auto parku uz elektro auto vairāk. Un tad sanāk, ka viņš iekrita tajā uzņēmuma grupā, kam jāpilda energo auditi. Nu, skaidrs, ka tas sanāk tāda, zinām, absurda situācija. Vienas puses mēs mudinam uzņēmējus pārtas elektru, un tad mēs viņu ievietam jātais energo audits, kur viņš saka, un energo audita būtība ir samazināt enerģijas patēriņu elektrības. Nu, kas veidojas absurda lieta, un tāds ir jāsakārto, lai būtu loģiskums un sakārtotība. Par šīm dimensijām, piecām, kas plānā iezīmētas, nu, tur dekarbonizācija, energo efektivitāte, energo drošība, tirgu integrācija, pētniecība, inovācija. Vai ir kaut kas tāds, kas ir prioritārs šajā ziņā, vai tas viss ir, piemēram, tā kā vienlīdz horizontāli katrā jomā savus darbs darāms, vai ir kaut kas tāds, kas ir īpaši nenosakts? Latvijā. Es teiktu, ka šis dokuments ir tāds horizontāls, tāpat kā jautājums, kura nozara ir svarīgāka. Lauksaimniecība, transporta sektors vai enerģētika, viss ir svarīgs un ir tāds horizontāls. Arī šeit svarīga būtība
protams, var diskutēt, kas dot lielāku efektu un kas ir efektīvāks. Par to mēs noteikti izvērtēsim vēl papildu dodam, bet tas potenciāls ir milzīgs. Nu, kaut vai mēs varam minēt ēka energoefektāti, kas dotu stipri milzīgāku pienesumu, varbūt nekā mēs domājam. Nu, mēs varētu tādu uzbūt pasapņot, ja Latvija būtu nosacinājusi 70% māju, mēs dzīvot pilnībā citā Latvijā. Mēs patērētu pilnībā citus resursus, lai tās mājas apsiltinātu. Būtu pavisam cita bilants kopējā, bet pats svarīgāks, lai būtu pavisam cits skats. Nu, es saprotu, ka Eiropas komisija tur arī savus akcepts jādod šim plānam, vai tas nozīmē kaut kāds Eiropas naudas, kā mēs sakam, šiem mērķiem, jūs minējāt ēku siltināšanu arī nāk, vai tas šis ir potenciāli dokuments, uz kā tad jau nākošo budžetu Eiropā valstis cīnās par visām nākošajām naudām. Tas ir tāds dokuments ietvars, kur tu var atsaukties, ka rek mums ir nacionālais klimata plāns, kurā mēs minējuši, kur mums vajag finansējumu, lai sasniegtu tādus mērķus. Un tas ir tas, kas dot vairāk papildus valstīm iespējas cīnīt un atsaukties uz dokumentu, ko Eiropas komisija ir pat pieņēmusi, akceptējusi, ka tie ir labi, ka tie plāni ir labi. Nu, tā ir iespēja kā cīnīties par papildus naudām. Es saprotu, ja šie pasākumi, kas tajā plānā paredzēti veiksmīgi pildās, tad attiecīgi 2030. Gadā līdz tam Latvija sasniedz savus klimata un enerģētikas mērķus. Ja nepildās un nesasniedz, kas tālāk? Vai ir kaut kādas sankcijas, vai vienkārši nu, mēs paši dzīvojam sliktākā vidē? Jā. Nē, nu, pirmkārt, mēs paši korrigējam, skatāmies, kā iet, un nevajag baidīties no tā, ka plāns var arī kaut kur neīstenot, kaut ko vajag korrigēt. Noteikti arī skatāmies, kas notiek Eiropā, kā ir citām valstīm ar plānu sasniegšanu, kas ir tas labākais izdevums. Varbūt arī kādu ideju paņemt, kas labāk pildās citās valstīs. Patreiz pateikt, kāda būs soda mērķi nesniegt, bet viennozīmīgi ir tas, ka mums tie mērķi jāsasniedz. Un pat, ja mēs tos mērķi, kas ir specifiski savādāk, ja mēs tos mērķus nesasniedzam, tad mums būs soda naudas un tāpat tie mērķi jāsasniedz. Sanāk, mēs samaksāsim divreiz par to, jo un tāpat, ja mēs mūs dabūsim vēl viņas sasniegt un par to arī vēl ieguldīt vēl vairāk maksāt. Otrs temats, par ko vēlējāmies runāt, par finansējumu, kas ir saules paneļu, siltumsūkņu un citu enerģiju ražojušo iekārtu iegādē. Tas palielināts par 5 miljoniem eiro. Tas ir tāds pagājušā mēneša lēmums valdībā. Kurām grupām ir šis atbalsts? Vai runa par lielākiem, mazākiem uzņēmējiem? Tīri par privātpersonām? Jaudas ir kāda kritērija vai tagad nekādu kritēriju nav? Nē, šis ir tīri par privātpersonām, par saules paneļu stādīšanu. Jo, protam, jāsaka liels paldies iedzīvotāju atsaucībai to, ka tā atsaucība ir liela un diezgan aktīva. Un tad mēs gaidām 3. ceturksnī, laižam augšā arī jauno atbalstu programmu, kuru varēs uzstādīt arī baterijas. Līdz ar to veidot tādu loģisku, ka tev ir gan saules paneļi kopā ar bateriju uzkrāšanu, ka tu pa dienu elektrību ražo uzkrājumu pa nakti tērē, kas tāds tā kā papildus sakārto jauno neto uzskaites sistēmu, neto norēķinu sistēmu, papildus loģiski. Un tas arī dod to pienes. Un tev, man liekas, tāda viena laba lieta, par ko es pats arī kaut kad tikai nesen aizdomājos par to, ka pagājuši gadu ar saviem uzstādījumiem 11 kilo, kas ir privāti mājā 11 kilo tu uzstādīt. Bet tā, kad mēs esam kopā Latvijā vairāk nekā 22 tūkstoši mājasaimniecības uzstādījuši tos 6-11 kilo, kopā veidām 187 megavatus, kas jau tāds nopietnas cipars, ar ko jau tas tāds, kā mēs katrs to valsti padaram zaļāku. Vēl būtisks akcents, kā arī Jūlija klimata un enerģētikas ministrija pārauga ar vides aizsardzības politiku. Kā jūs teiktu, kas ir tas svarīgākais pat laban šobrīd Latvijas vides aizsardzības politikā, pie kā tad jāstrādā. Kas būs jūsu tagad tāds darba lauks jaunais? Darba lauks ir plašs. Jāsaka, ir to, ka mēs pabeidzām ministrijas pilnveidošanu, ka viņi ir pilnveidīgi ar mūsu pārējumu klimatu, enerģētiku un vidi kopumā, kas ir ļoti svarīgi, jo tās nozeres ir saistītas. Viens no tādiem pirmajiem darbiem noteikti, kur mēs skatāmies, izaicinājuši ir Valsts vides pārraudzības biroja stiprināšanu, jo tas ir tur, kur mēs redzam uzkārās ietekmi vidi novērtējumu projektu, jo tas veidotu iestādi bija plānos, ka būs 4 līdz 7 IVN gadā, un tagad pagājuši ir iesniegt 40. Skaidrs, ka kapacitātes nepietiek un iet uz priekšu vajag, un mēs jau plānojam iet līdz gada beigām restruktūrizāciju, reorganizāciju, pievienot no Valsts būvniecības kontroles biroja enerģētikas sadaļa, tādā ziņā stiprinot, veidot tādu vienu punktu, kas būtu atbildīgs gan par enerģētiku, gan par vidas prasībām, kas ļoti svarīgi arī IVN procesu, lai mēs varētu pātrināt loģiskāku, jo nu, diemžēl tur tagad veidojas tos kaklus un tā no tā ciešam mēs visi. Bet nu būs kaut kas cits šajā dabas vides aizsardzības procesā no cita saimnieka, no cita tāds skatījuma, pārjot valdījumā šai tēmai no varam uz kēmu. Jūs tikai nu, tā formāli runājot atvilknes ar papīriem no vienas ministrijas skapju uz otru skapju pārceļiet. Vai
cita pieeja kaut kāda? Nē, noteikti nē. Nu, pirmkārt, ir jāiziet cauri vēlreiz, jāizrunā cilvēkiem, kas strādā, jāsaka, kas ir tie izaicinājumi, kur bija tās problēmas. Tagad es minēju vienotām pašām ar event procesu, mēs redzam, ka neiet tik ātri, ka tur vajag risinājumu un vajag risinājumu diezgan ātri. Arī ar valsts vidas dienas mēģinām saprast, kur bija tie izaicinājumi. Kur bija arī neapmierinātība varbūt no cilvēkiem, no iedzīvotājiem? Es gribētu teikt, no klientiem, kur varētu uztaisīt varbūt tādu klientiem vairāk precīm nākošu, ka tomēr vairāk mēs skaidrojam un runājam, jo ir izaicinājumi, ir arī tāds, nu, sabiedrības, varbūt ne visas, bet daļas neapmierinātība kaut kādiem procesiem. Tās lietas jākar ārā un jāsaprot, kur ir. Un es negribēju pārlikt vienkārši viens atvilks uz otru, tad nav jēgas nekādas. Jo viena iemesla, kāpēc mēs vēlējāmies to tīri, lai to vidas bloks pārnāku, lai var risināt kopīgi tos atjaunojamās enerģijas jautājumus. Skaidrs, ka ar vēju turbinām iet kā iet, un tur ir tas, ka jāliek kopā gan vidas, jāsaprot, kur tie izaicinājumi problēmas. Lai... Un tā, ka tev ir tās organizācijas sēž pie viena galda, tad tas jautājums virzās stipri ātrāk uz priekšu. Būs ātrāk tagad procesi ar vēja parku attīstību Latvijā kopš tagad vide pieslēdzās skemam klāt? Jā, būs, un tur mums ir jau idejas, kuras mēs plānojam līdz gada beigām realizēt, gan pātrināt, lai tas process, bet es gribētu teikt, lai viņš ir nevis ātrāk, bet lai viņš ir loģiskāks un sakārtotāks. Lai nav tā, ka mēs vienkārši uztaisam ātrāk, tad mēs kāpjam pāri vidē. Nē, mēs ejam tā, lai būtu loģiskāk un paliek tas sakārtotība, lai būtu visiem. Bet tajā pat laikā atstājot to, ka jābūt izvērtējumu, jābūt pilnam izvērtējumu, gan ar vides aspektiem, gan ar iedzīvotāju aspektiem, nedir kāpnikam pāri. Nu labi, sekosim līdzi. Paldies, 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 paldies,